Tas nābļi nevar cīt. Tik prātā dod ir sviņas. Vajadzētu izregādot, ko viņi tur teica, ka šis atsuģēja stāstīja kaut kāds interesants fakts par rojupu. Ko jūs tur ar to sudi? Jā, rojupa, tur ir kaut kāds dzērē, jau tu zināji to. Sup, little bitch. Sup, bitch. No, I will rape you. Jā, vēl tā vajadzētu. Jā, vajadzētu tā teikt, jā. Follow Mary. Mary! Kur viņi tā? Is that you? Kur tā nākuj? No. Spēle, kam lēt spēle. Es tā tā vien. Kačak spēle? Es nezinu. Kačak spēle ir spēle. Nav tā bodybuilding spēle. Kačak spēle. Ir bodybuilding spēle spēle. Tas ir reāls. Kur tas Marijs palika? Kā tu skaču arī tīgo kobra, kobra cilvēks ir tīgrīt. Izdiec. Kur tas vīkam palaist, tad palika? In hell! Mary, it's me! Nafiga, tā četri poķi nevar bija. Niku, kad pārkačat kaklu. Tika kaput. Tad ir tik... Tad kakls viss pāris, tas ir esens. Jā. Daddy! Are you running, fool? Grrrrti. Izlido ārā no mašīnas, lol, paroja līdzi, kaut kādas, nezinu, motori. Ir kā nogalīt. XD. Izlido cauri mašīnai, priekš. Telts parādās. Tevs. Bulno. Fuck your gates. Fuck you, Bill Gates. Bill Gates. Comedy club. I'm here all weekend. Idiot, būs sakapais viņu bļēt. Ma ne? You can come out now. Tā kā ar ārkšu, bļēt sakapāja un sīpulis mājās. 3-2 bļēt. 3-2 bļēt, ir tik sīpulis auda. Come on, bitch! Paķē ir tikai divas no mūsējiem. Es ar ārkšu, XD. XD, calls D, calls pēdiņas, calls, nezinu, sēs, calls, semi-calls.